biļeti brīvdienām. Tas ir izejamām dienām? Jā, izejamām dienām. Nu, tad uzgaidiet mirklītī. Vai nevarētu lūdzu ātrāk? Tūlīt nāks vilciens, man ir jāpaspēj šie vilcieni. Tūlīt uzgaidiet mirklītī. 11:11 ir vilciens, man ir svarīgi paspēt uz šo vilcienu. Vai jūs kāds sagaidīsiet? Nē, man ir jāpaspēj uz kristīgās labdarības zupas virtuves atklāšanu. Kristīgās zupas? Nu jā, veģetārās zupas virtuve trūcīgajiem. Veģetārās zupas? Jūs esat kristiete? Jā. Lūdzu jūsu mēnešu biļetē. Es arī esmu kristīte. Tiešām? Jā, mani nokristīja tieši jaunās Marijas debesu braukšanas svētkos. Un jūs Bībeli arī esat lasījis? Bībeli? Bet paklausieties. Man vecmāmai bija Bībeli. Viņa man bērnībā. Nu, paklausieties, jūs par tām Bībelēm un Marijām varējāt tālāk parunāties. Es arī steidzos no atļaujiet nopirkt biļeti un varat turpināt savas debesu braukšanas. Jūsu biļete 20,72 centi. Pats Bībeli neesmu, bet man vecmāma bērnībā lasīja. Vai tad jums līdzīgā ka nauda negultu? Nē, diemžēl nav. Bet kāpēc jums tās zupas ir veģetāras? Tagad jūsu dēļokvēja. Varbūt kaut ko daudz svarīgāku nekā jūsu svētie sakramenti vai veģetārās zupas. Ļoti lūdzu atklājumu. Paturiet pats savu vainošanos. Redzat, veselas 40 minūtes vēlāk. Cik nelāgi sanāk. Tagad jūs nepaspēsiet uz savu veģetārajām zupām. Gan jau. Nu, vajadzēja taču pateikt, ka jums vajag biļete. Un apkalpojusi bez rindas. Gan jau, varbūt tas ir Dieva prāts, ka man jānokavē tieši šīs vilcienas. Nekas, savu nāves vilcienu jau nenokavēsiet. Un viņi tik arī neviens jums neprasīs. Man lūdz vienu dietīt līdz slogai, turp un atpakaļ. Eiro 4 centi. Lūdzu. Paldies. Vai es varētu lūgt kaut ko pastāstīt par jūsu veģetārām zupām? Protams, ja es jūs neaizkavēju. Nu, protams. Jūs jau mani nemaz neaizskavējat. Man jau vēl tagad 40 minūtes brīva laika. Nu, tās veģetārās zupas virtuve. Tā ir Jūrmalas 7. adventistu draudze. Draudzes palīdzība Jūrmalas maznodrošinātajiem iedzīvotājiem. Maznodrošinātajiem iedzīvotājiem? Jā, man arī viņi gribēja palīdzēt. Kad redzu, ka kāds rakņēk un izkastē, sirds vai plīst pušu. Vienreiz pats nāku no darba mājas skatos, viens kāds nelaimīgais, rakņēk un izkastē. Mans sirds neizturēja. Piegājuši klāt, iedzevēja Eiropas acī, aizēja nopēc maizi. Pēc kāda laika nāku atpakaļ pa to pašu ceļu skatos. Tas pats nelaimīgais. Ar krupas pudeli rokā, kālīgi piedzēries. Tad es sapratu, ka naudu neko tapiekos. Un vēl nodomāju, ja būtu kāda vieta, kur viņi varētu aiziet pārēst. Stāv rakstīts. Bagātajām viņa īpašums ir viņa stiprā pils, bet nabadzīgos nabadzība dara gandrīz vai neprātīgus. Tas ir Zālamam pamācības 10. nodaļas 15. pants. Cilvēks, kurš nepazīst Dievu, iet pazušanā, bagāts vai nabaks. Jā, tā jau viņi ir, bet man viņa nepapatrāja. Varbūt man īsti pareizi tā par velti tur, kas sacīja, lai mācās nopelnīt. Tā teikt, dod nevis dzīvi, bet makšķer. Tas arī ir rakstīts. Ne no maizes cilvēks ir pārtiek, bet no Dieva vārda. Lai cilvēkam, tā pa īstam palīdzētu, viņam ir jāpasludina mūžīgais evaņģēlijs. Tas ir Jesejs 55. nodaļā. Jā, jūs laikam Bībeli daudz lasāt. Un kā jūs te trūcīgai arī priekšā lasāt?
Protams, mums tur notiek tādi mazi svētbrīži. Kā Jēzus ir sacījis, eita un darai par mācekļiem visas tautas tā kristīdami Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva tā svētā gara vārdā. Cik burvīgi, cik brīnišķīgi. Mazi svētbrīži, ja? Izmantot cilvēku nabadzību, lai pievērstu savām sekām un mācībām. Jā, kā tev ir tas jūsu alkatīgais žīdu dievs? Kāpēc tādu maiņu? Viņa taču palīdz cilvēkiem. Jūs zināt, ka Dievs arī jūs zināt, ka viņš izlēja asins arī par jums, lai jūs iegūtu mūžīgo dzīvošanu. Asins? Jā, viņš izlēja asins arī par tevi. Nu nē, man pietiek ar saviem. Visi mēs miesīgi, tikai atšķirībā no jums. Es nevēlos to laiku, kad man atvēlēts, pavadīt žēli vairinājot un lūdzoties jūsu astoņainajam dieviņam pēc mūžīgās dzīvošanas. Nē, paldies, iet bez saviem bonžiem bakauņus brauc. Nāve ir mana draudzene! Ārprāts! Laikam sāpam izsver. Jūs palīdzējai, jo viņa nesaprot, ko runā. Saprotu un ļoti labi saprotu. Tas ir jūs, kas savā neiecībā kaut ko murgojat. Apsvienieties taču vienreiz. Piedodiet,
ir debesu valstība. Āmen! Svētus salūdus un sāpes.
Uz šīs pasaules daudz raķetes lido, tikai sirdī man neienāk priekš. Uz šī lēc daudz dvēseles lido, kā tas mūzīgs. Melns mūzīgs tāds prieks. Vai tu man var iedomāties, kā man sāpēt un ieraudzīt? Ja tikai atskatiem, tikai viegli piestājiem, es to savu taisi viņiem par prieku. Klališi visi, tā dzīvnieks ir tagad veseli, saprot. Bet kāpēc jāatsevišķi nevainīgu cilvēku? Un galā viņam atmetīs aizgāja. Vainīgiem vai nevainīgiem. Sākumā es gribēju tikai sevi iznīcināt, bet es padomāju, par ko man? Kāpēc man? Kāpēc tikai man? Kāpēc? Man nevajag! Ja es būtu zinājis, es nebūžam. Un čomiņ tā nedara, un tā tas meitenes ir. Nekas! Atrast sev citu meiteni, redz viņus labi! Nē, viņa jau tikai viņa. Es nespēju izraut viņus no savas sirds. Ja mīlestība nav patiesa, tad šī bezjēdzīga eksistence nav jēgas. Puisīt, ko tu runā? Tev taču visa dzīve vēl priekšā. Kam tāda tukša, tumša dzīve? Pasaule mūžīgā tumsā. Viņa bija man saulīte. Dievs! Tevi mīl! Ko? Dievs? Jā, Dievs! Visu radītājs! Viņš tik ļoti mīlēja pasauli, ka deva savu vienpiedzimušo dēlu, lai ik viens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūt mūžīgo dzīvošanu. Mīl? Jā, viņš tevi mīl un gaida, ka tu pie viņa nāksi. Viņš nomira par tevi. Ak, tad viņš mani mīl. Vai jūs vispār varat iedomāties, cik ļoti es viņam lūdzos, lai neatņem man pašu dārgāko? Vai es viņam nejautāju? Kāpēc? Kāpēc tam tā bija jānotiek? Bet viņš klusē! Vai Dievs man sāpot, kas ir sāpes? Varbūt viņš vienkārši noraugās uz savām šādu figūriņām. Tad viņš tā gribēja spēlēšanas galdu. Tas sāp! Tas sāp! Jaunā Marija ir blakus tev tavās ciešanās. Gan redzēsi, attausīs saulīti tavā sirdī. Jaunā Marija, Jēzus māte, ir vienkārši cilvēks, un tagad viņa atpusas Dieva mierā un gaida savu augšām celšanās dienu. Vienīgi Jēzu Kristu mums ir vērta pestīšana. Viņā un vienīgi viņā ir atklājusies visa Dieva mīlestība. Mīlestība? Vai jūs man saprotat, ko nozīmē mīlēt? Vai Dievs to saprot? Sandi bija man viss, es viņas dēļ biju gatavs dzīvībā dot, arī mūžīgo. Mūžības mīlestības ir bezgalīgs ceļojums tukšumā. Mūsu Tēvs debesīs, tu, kas Pietiks! Pietiks! Dievs Tēvs debesīs. Es tikai tagad saprotu, cik ļoti es gribu dzīvot, es darīšu visu tikai laika! Es sapratu, tu gribi spēlēt šakonas, meklēt savu figūriņas, bet mēs esam tikai 7. Ja tu būtu karalis, tie 2 torņi, tie 2 laiki, mēs viņu zirdiņi, sanāk no pirmības dāmas, un kur tu vēl ņemsi 8 bandeņekus, ko deļu kartus, varbūt viņu vietā liksi ko? Meitenīt, tev izkoties vai izstāv? Tādu ko truklēt pats savu pēdīties! Gan dzīvi tikti no augā. Jaunā Marija, palīdzi mums! Vienīgi Jēzu Kristu mums vērta pestīšana. Marija pāvests pasludināja par Dievu. Protams, viņa bija Dieva māte. Nē, cilvēks, kas darīja Dieva darbu. Stāv rakstīts, Dievu to kungu mums tos pielūgt, un viņam ir kalpot. Te izšķiras tavs mūžības liktenis. Vai sāties, kā tā viņa apšķir? Kāpēc vēl viņu? Zvani, viņai jāatnāk šeit. Varbūt paspiedzam? Uz maniem zvaniem viņi vairs neatbild. Zvani, tev ir Zvani, tev ir jāatbild uz saviem vārdiem. Tev ir jāizlabo tas, ko teiks pastāvājs. Un lai viņa atnāks un ieraudzīs visu, viņa vienkārši nobiesies. Nē, nekā nebija. Jūs visi būsiet pavisam mierīgi.
skaidrs, ka kaut viens iepīkstēsies. Zvani un ne. Sandija ir nelaimīgākais. Madis izskatās, kā viņš lūdz miesi. Laikam, kad kāds tablets atceras. Viņš vēl pēc nāves grib vēl satikt tevi. Mēs esam te pats stācijā. Viņš pirms brīžumā pasauca ielikt viņu. Sandī, mīļo Sandī, es mīlu. Es vēl gribu tev pēdējo reizi redzēt. Tu atnāc? Labi, es gaidu. Vai atnāks? Jā, viņa atnāks. Viņš ir savās vietās, viņa nedrīkst neko nojaust. Zirdziņš gāja 1,7 slāpes gājot. Ko, nejojies tā? Viņa visu nodod. Savāc viņu paslēpies kasē. Pēc spridzekļa. Viņa taču redzēs spridzekļu. Apsedz ar kaut ko. Kažoks. Vai tu tā kažoku? Velc nos un uzklājumā. Un jūs abas būsiet žēlsirdīgās samāries. Es rūpēs par pakritušo. Čau, Sandī. Labi, kas ir noticis? Ko tu sev atkal esi nodarījis? Tā nu ir sanācis. Man atkal no jauna ļoti slikti palika. Tam atkal kāda saistība ar mani? Nē, nekādā gadījumā. Es to nevainoju. Es nevienu nevainoju. Es gribēju pateikt paldies. Paldies par tiem mirkļiem, kad mēs varējām kopā būt. Lai vai kā, tie bija skaistākie brīži manā mūžā. Nekad es neesmu jūties tik patiesi dzīves, ka šeit dažos brīžos ar tevi kopā būtos. Tas nav grāftam aptvēram, tā ir patiesība. Paldies tev, ka tu esi tik augsts. Izsauciet kādu šādu palīdzību! Jau izsauc. Mani, paklausies, kā ārā dzied burka. Kā šauka vējš. Dzīve taču ir kaut kas vairāk. Žēl, ja man nozušanas apmierās tos cilvēkus, ar kuriem man šajā dzīvē sanāca būt tuvākos attālināts nekā ar pārējiem. Bet katram mums taču ir savu dzīvi. Tev savu, man savu. Nesatraucies par neko, lai ir tā. Mani, ko tu runā? Tev ir jādzīvo. Kur ir ātrā palīdzība? Kāpēc viņi nebrauc? Noļem un gaidāko! Jā, ne! Kāpēc tu viņu pavadi? Teici, ka starp mums nekas nav. Tā bija patiesība. Mēs bijām tikai draugi. Tikai draugi starp diviem pilnmēnesi tūkstošiem. Redz, ka viņš tev mīlēja. Es gribētu teikt tikai tā. Varbūt neko vairāk pielikt pretī. Vēl pirms brīža tu teici, ka mīli mani. Bet nu labi, es varēju publiski nepazemot. Sandī, Mani, Sandī. mani. Tu redzi, kā viņš tev mīl. Nu pasaki viņam, ka tu viņu mīli. Varbūt tad viņš izdzīvos. Jā, nē? Nu padara laimīgus vismaz viņa mūža pēdējos mirkļus. Kas jūs tādi esat? Ar kādām tiesībām jūs varat man dot kaut kādus padomus? Matis mīlis tevis dēļ. Viņš tev tā mīlēja. Nebija nekādas mīlestības. Mēs bijām tikai draugi. Es viņu cienīju kā personību. Es nevēlos uzņemties nekādu atbildību. Viņš pats uzlēma sabojāt savu dzīvi. Kas ir vidū?
tumsībā nāku būt. Mani, ko tu runā? Tev jādzīvo. Kur ir ātrā palīdzība? Kāpēc viņi nebrauc? Nu, kāpēc tu viņu pameti? Nu, vai tev kāds cits puisis tā mīlēs? Nu, būtu apprecējušies un dzīvojuši laimīgi. Partija nonākusi nekādīgā pozīcijā. Mājas pastāvis jau zirdiņš. Jā, 5, 7, jā, sapsitiena nonāk tālāk, jā. Sandija! Mēs jau uztrakuši? It kā nē. Slāva Dievam, sprīdzeklis nenostrādāja. Pamēģiniet sevi pamucināt ar rokām. Varbūt puses ir pārāk salikus tā reizēm gatavs. Kaut kas ir noticis, es to jūtu. Aizsmeļotās es visu redzu tieši tādu pašu katru skrētu. Nē, krītiena. Re, ka mēs visi esam sastinguši. Kur? Nu, par tā bildē, ko redzēts aizvedot. Jā, es arī redzu. Šoka brīdī tā mēdz būt, ka pēdējais ir sevišķis piespriežas atmiņā. Kas tas tās? Es taču esmu mēs. Jā, es arī redzu sevi. Ārprāts un nesākīs. Lūdzu, aizveram visi aci. Vai visi redz vienu un to pašu? Jā, re, kur mēs visi sastinguši kā filmā. Es redzu staciju. Jā, un sevi arī. Nu, viss ir pilnīgi skaidrs, un galīgi neizplūst. Tāds kā sastindzis, holografisks attēls. Aplais sprīdzeklis. Sprīdzeklis? Es redzu gaismu pie sprīdzekļa. Arī tā ir sastingusi. Mīlēs, tādiem! Tas nav šoka iespējas. Kaut kas ir noticis. Mēs esam miruši! Tas nevar būt. Nē, es jūtu dzīvu. Ja mēs būtu miruši, mēs būtu ceļā uz debesīm, un Dieva zaļumīgi ieņemtu sagaidīt. Muļķības. Bībele māca, ka mirušie dus Dievu mierā. Līdz Jēzus otrreiz nāks. Mācība par dvēseles nemirstību un tūlītēju augšām celšanos ir sātana atvesta. Cilvēkam lēns vienreiz dzīvot, un pēc tam tiesa. Nu, bet ko lai mēs ar viņiem darām? Bet guļ, gluži kā veikti. Ja mēs zinām modināt! Manis nav. Es esmu bijis. Manis nav. Nelietis runāt, kā vēl var izsaukties kādu policiju. O, nē, tikai ne policiju. Policija visu jautrību prot sabojāt. Meitenīt, kā jūs jūtaties? Kas šeit notiek? Redz, meitenei arī viss ir kārtībā. Nekas īpaši, mīļie. Man ir sirdīgi šī ceļa par teātri. Nekas īpaši, mīļais, mēs tikai spēlējam šahveidīgo puzli vai puzveidīgo šahu. Kādu teātri? Kādu puzli? Paskaidrojiet man, kas šeit notiek? Ārā! Es varu tikt ārā! Vai, kas tad tas? Aiz durvīm nekā nav! Lūk, nav! Kā nav? Ārā, paskatieties paši!
Kad izaugsi, ņemšu tevi līdzi. Žēlo, Dievs, žēlo. Tik ilgi mēs šeit paliksim, un kas tagad ar mums būs? Māti celies augšā! Tu esi mums nogalinājuši! Cēlies augšā! Ko jums vajag? Aizver acis un paskaties! Aizver acis! Vai redzi pat sevi? Jā, nu Dievi, tā tu arī es guļu. Tad patiešām mēs visi esam miruši. Acīm redzot, palikuši tādi, kad mēs sevi pēdējā brīdī atceramies. Bet tas viss ir ilūzija. Mums vajag naudu! Mēs esam sarausti kā balvas! Nu jā, kā jau to pusi spēlē, vispirms sarausti, pēc tam liek kopā. Lūksim Dievu! Par vēlu! Visi bija par vēlu! Kāpēc tu mums palīdzi dzīves? Labāk domāsim, ko mums darīt tālāk. Jā, patiešām, ko lai tagad dara? Vispirms ir jāpaskaidro, kas šī ir par vietu. Elle vai paradīze? Nirvana? Bet kādēļ mums nesagaidīja Sātans, Dievs vai pats mums kobējums? Neatbilst nevienam viņa pasaules apraktam, ko esmu lasījis. It kā tāpat tas tapsi, bet tomēr nē. Es laikam zinu, ka šī ir par vietu. Šeit ir gļukonazatāmija. Gļukonazatāmija. Viens mans sens paziņa gļuku ķērājs bieži lidoju šeit. Un man arī kādreiz paņēma līdzi. Vienīgi es šeit nekad neesmu nopūst tik ļoti skaidrā. Kas ar mums tagad būs? Es aizveru acis un redzu savus koķus. Nu kā viņi tagad bez manis? Veģetārās upes virtuve. Dievs, es dzīvē gribēju kļūt par ārstu. Dievs, es dzīvē gribēju kļūt par ārstu. Es arī meitiņ gribēju kļūt par ārstu, bet redz, kā nu iznāca, kļuvu par kasieri. Kā te tā? Nu tā, abi apprecējos. Bērni, kad tie paaugās, vecums klāt. Tā nu paliku ar saviem kaķiem. Bet kāpēc tu ar tām zupām no to baznīcu tā ņemies? Vai tad tev neviens puisis šajā dzīvē nepatika? Patika. Bet viņš aizgāja citu.
dievam. Kur tagad ir tavs Dievs? Kāpēc viņš to visu pieļāva, ja tu viņam tā ticēji? Kur viņš tagad ir? Es nezinu, es ticēju, paļāvos, darīju, kā mani mācīja. Nu, un kur ir tavs sātans un nāve, ar kuriem tu tā draudzējies? Arī viņam šeit kaut kā nemaz. Reka, Dieva nav. Nu gan, viņš neatstās savus bērnus. Pat viņā saulē tu neatsēdies no saviem mājiem. Nekur nav teicis, mēs esam miruši. Kas tad ar mums ir noticis? Labdien! Kas jūs esat? Mēs te nejauši iemaldījāmies, atvainojiet. Tas laikam ir eņģelis. Varbūt pats daudz. Tas ir sātans, eņģeļa izskatā. Jūs pasāk mūs no ļauna. Vientuļa, kas mēs tajā tukšumā klīstošam var darīt? Nekas vairāk. Dievs apžēlojies! Nebaidieties, draugi. Mūsu radītāji tiešām ir divi profesori, kurus sauca par Dievu un Velnu. Taču tie nav tie gari, kurus kā izskatās pildūdzat jūs. Mēs reiz bijām viņa palīgi. Vai tad jūs mani neatceraties? Mēs taču jau agrāk esam tikušās. Piemirsis? Es saprotu, varētu vēl
kā viņš var sazīmot, un arī Kabadu pilnīgi svešs pirmo reizi par tādiem dzirdu. Ja tā godīgi, es jau pati arī nezinu, kas tie tādi ir. Kur mēs atpakaļ? Redzi, mēs tikko runājam, cīda milzu ātrumā jau mums garām, ka nespējam tagad izsekot. Šeit jau arī ir visa bēdīgā perspektīva. Tā jūs paliksiet šeit mūžā. Te ir izēja. Atkal jau? Kāda? Vienīgā izēja izskrien dzīvē kā priekšu. Ko to es saprotu? Ļoti vienkārši. Visādi jaunumu un pārpilnību kāžas pārmums, ka nespējam tagad izsekot. Šeit jau arī ir visa nelaime. Tā jūs paliksiet šeit mūži. Te ir izēja. Ir jārada kāds pārāks par jaunumiem, ir jārada vietas, kuras vispār nav bijušas, un visticamāk arī nekam nebūs. Tās es saucu terapē. Terapē, terapē, terapē! Ar terapē nav iespējams veikt nekādas darbības, tad ir iespēja veikt nedarbības. Un nedarbību veikšanu es saucu par dzīvošanu. Veicot dzīvošanu ar terapē, rodas nekas un nekā. Un to es saucu par Kabadu. Tā jūs ar Kabadu pārsniegsiet gaismas ātrumu un brīvības kosmosā. Bet mēs gribam atpakaļ uz savas zemes. Atkāpies melu gars Jēzus vārdā. Mūžīgās mīlestības Dievs palīdz mums. Mīlestība? Fū! Beidzot es saprotu, kur esmu nokļuvusi. Jums visiem ir iestājies par tāries stāvoklis, un jūsu energoinformatīvais lauks mani pievilka kā magnēts. Ak, slavēts vai mūžīgais Spartārijs! Kas ir Spartārijs? Spartārijs stāvoklis iestājas tad, kad cilvēki tiek emocionāli sagrauti un cieši sevī sāpes, kad izjūtas līdzsvars starp garīgajām un fiziskajām spējām. Ko tu atkal šeit dari? Kā lai es lūdzu? Ir alma šai teklē un cauri. Mūžīgā mīlestība man atsūtīja pie viņiem. Viņiem jāiet mīlestības ceļš. Mīlestība ir brīnišķīga, bet tā bojā raksturu. Tev jādodas prom, bezgalības maldūns. Labi jau labi, vai tad es kādam ko sliktu? Tikai uz mirkli aizķēros. Uz redzēšanos, nezinu kur, nezinu kā. Paranoja. Es tevi arī atceros. Tu arī nāc pie manis, kad es biju iesprostot tai psihenēm. Ļaujiet līdz galam izspēlēt šo spēli. Sprostu nav. Tu taču zini, cik. Vienkārši cilvēki baidās būt patiesi un ticēt savām sirdīm. Ester, viss labais un ļaunais nāk no sirds. Tikai jums cilvēkiem vieglāk uzskatīt, ka tas notiek ārpus tevis. Dievs un sātans un Bībele. Bibliskā mācība tika dota, lai jūs koptu savu sirdsdārzu. Bet tagad mēs redzam, ka jūs spēlējat ar to pusti. Esat paņēmuši pušti gabaliņus un plēšaties savā starpā, saucot sevi par kristiešiem, bet pārējās mācības par sātu un maldiem. Katra mācība, kas māca saudzēt un mīlēt vienu otru, tuvina Dievam. Bet jūs esat ieguvuši savās sāpēs. Cenšaties tās sagādāt arī otram. Tāpēc jūsu pasaulē arī nav kārtības. Cik ilgi mums šeit jāpaliek? Šeit šajā stāvoklī? Vēseles no šī laika netiks prom tik ilgi, līdz jūs nesapratīsiet šo vienkāršo patiesību.
savu dzīvi atkārtosiet mūžīgi, līdz jūs iemācīsieties dzīvot mīlestībā. Tas ir paradīzē. Paradīze ir tur, kur var dzīvot saskaņā ar sirds mīlestību savā starpā, jo Dievs ir mīlestība. Bet ko darīt, lai dzīvot mīlestībā? Es gribēju mīlēt, bet mīlestība var atnest tikai sāpes. Šai sāpēs daudz mācījies, daudz kļūdījies, daudz sāpināja citus, bet tagad padomā. Paskaties atpakaļ. Vai tu vēlētos, lai tu nekad dzīvē nesatiktu Sandiju, bet ar kādu citu meiteni, ar kuru viss būtu gludi un vienkārši bez šīm sāpēm? Nē. Redzi, viss jau zvaigznēs bija ierakstīts, un tu to apzinies. Bet kāpēc man bija jākļūst par to vienīgo izredzēto? Es taču viņu nemīlēju. Mēs bijām tikai draugi un nekas vairāk. Tikai draugi? Nu jā, bet lai tu saproti, kāpēc tu sākumā tik ļoti interesējies par viņu teikto, kā apjūsmoja viņa domu lidojumu? Nu jā, kā interesants cilvēks. Un tas man palīdzēja saprast pašai sevi. Bet nevienu brīdi es neesmu nevienu mājienu padevusi. Tas tiesa, jums šajā dzīvē nebija lemts kopā būt. Tas bija cits laikmets, tu biji cits cilvēks, bet jūsu dvēseles jau daudzus gadu tūkstošus riņķo viena otru, līdz jūs reiz satiksieties, tā pa īstam. Reinkarnācijas mācība nāk no Sātana, neticiet viņai! Jūs visi esat reiz tikušies, nevienu reizi vien, un arī šoreiz jums bija jāsatiekas, lai mācītos saprast viens otru. Tagad, taikstoties projām, visas šejienes atmiņas pagaisīs, mīlestība paliks mūžīgi. Kad būsiet atpakaļ, jūs izlīksiet un katrs savā ceļā aiziesiet. Labi, jaunais cilvēks, dodies nu uz mājām. Gan jau mēs te visu nokārtosim. Stop! Man ir priekšlikums, lai būtu kā būtu, teiksim, šajā pašā vietā un šajā pašā laikā tieši pēc gadiem, pēc mādiem. Šoreiz mēs tur izdarīsim. Labi, draugi, te es došos. Es tiešām ļoti atvainojos.
Piedod, mīļa, vai tu zini, ka es tu daru mūsu komikas lietas labā? Zini. Paklausies, vai tas mans tik kā sēž? Jā, sēž. Vai drīkst jums pievienoties? Mani uzrunāja tās jūsu veģetārā zupa. Tur kaut kas ir.